Kokarāmis! Divas daļās! Vērās vaļā! Uz vienu pusi tikai!
Apvalkots ar malu musu. Augums tāds. Drēbē augums, jā, kā gribas. Ar skoču caurumi aizlīmēt, jo tas stilam būt. Un šito visu pierakstu un trīt atprasīšu, lai man nav jāatkārto. Es desi jārāvot, čisto saku. Tā. A vēl gribi? Lai, lai iet atbišku no, no literatūras. Pierakstu literatūra. Un zini, kā, kur izmanto? Esi dzirdējis tādu teicienu, kā piemēram širmis aizkritis. O, vai arī širmis aizvēries. Tas ir principā viens un tas pats, bet tādas zināmas detaļas un tvačkīvības ir. Tu trīdien atpasīšu, kā tas izdomā. O, man mīļākais teiciens, saka, pierakstu, širmojums. Labs, pēcīgs. Bet viss šito pierakstu šodienai pietiks. Gala laba daudz nevajag. Jūs tur tajā zooloģiskajā dārzā, nu un kaķveidīgi ar tiem delfīniem, kā jūs tur pīkstat savās darbā, ko tā morzāt, kā jūs sarunāt? Laikam jā! Vai inčīgi jūt vispār? A, un kaķveidīgi kafiju dzer? Ko? Kafiju, tu dzeres tev prāt? Ā! Ani man šo kafiju, jā! Ā, baigi labi! Uztaisi pats, saka sev, es tev savu nedošu, mēs tā kā pāvu. Vai jūs... Nelūz mēbeles, tas ir valsts īpašums. Vai paņem tur kāda tīra krūzīta mums, ka ir, kafiju, ūdens ir, karsts. Un cukuru, cukuru galvenais, cukuru ievēr, jā, jā, jā. Viniš! Baigi labi! A tu zini, ka mēs pa kafiju pa dīļķim metamies no galvenas? Kā? Kā? Ja mēs te četri cilvēki, tad jau reāli astoņi lati sanāk! Kādi astoņi lati? Kur tu te redzi astoņus latus redzi kaut kur? Tu zini, cik kafija maksā veikalā normāla? Mēs tā ņemam normālu nevis vērumā kaut kādu sudu. Un ja tu gribi, var iet lejā bankumā, tāds tā uzvara neliec. Normālu uz galda noliec. Var iet, un tā ir, un tajā bankumā tā met 40 saņīgu sarā. Viņam tur kaut kādu šļuriņu, un tīs, un mēs tādu ne, mums normālu kafiju, un rokas trīs. Tad latu, jā? Tad divus latus, jā? Divi lati, jā. Tas ir kā noliec uz galda, es tam garīkam pateikšu, ka tu esi toļā, tipa, un tā. Nu, paldies. Mums vai? Uzmanību visiem aktieriem, kuri nav pie skatuves. Pašlaik ir pirmā pēdējā beiga. Pārtraukums 15 minūtes. Simpātiska. Lai palīdz atcerēties, ko būvēt, kas Latvijas. Skāpēj, ka piezinu.
ko nav labas! Jā, nu tu pēc stāvēji, tas ir vēl divi stāvēji! Jā! Tā ir cieta neatrāpa, protams! Čista pirms kādu laiku sāka vairoties un grīzās runāt, es tev saku! Vaļa čista viņa svaigi izmest tā! Es tad pagāju skatēju pa pālu, grīz, būs burpā! Labi, ka pats tu sāka nāk pa tā! Un pirmais likums, nekad nesteidzies pēc mums, nesāks! Mierīgi lēnām! Man tev palīdzēt? Nē, es tikšu pats. O, iemācies, reko plāns, darba nedēļas plāns. Iemācies viņu, ot atprasīšu. Vai man nav pēc tam jāatkārt? Cikos man rīt jābūt, es nesaprotu man. Ā, 11. Paldies! Vaļa, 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 ko vaļa tevi sauc? Nekam, jūs, Daniela, dzīvījām dzīvus. Sāc zinkas, bubina, ka vaļa. Bubuci, pabaroj! Pabaroj! Nu tā, kom si, kom sā! Kā? Ai, ej! Labi, nu, skatās, tik tā kā jau ir. Redzi, nu, klasīt māki taču, vai ne? Bet rekurakstīts izrādes stacionārā, tur ar slimnīcu nav nekāda sakarota. Rekurakstīts kādas izrādes, kur ir brīvs, un kādi nosaukumi, cikos ir mēģis, cikos ir jābūt, un redzi, kur tur... Antonu sapnis, piemēram, vai ne? Ja tevi vārda tur nav, tad nenāc, nevajag! Te, kur ir rakstīts brīvs, nenāc, nevajag! Brīvs, znači, zin kā, vai... Tik daudz brīvs, jā? Nu, čista baigi daudz, es nezinu. Nu, gan jau, ka nu darīt, svēti kaut kādu vai kas. O, svētdien smaidam! Tas ir mani jūs bišķi. Jā, smaidam. Jā. O, kafiju iedzēri! O, nevēl! Nepaspēju! Nā, paprovai, tagad laiks ir. O, perfekti. Es ir kāpēc sūda garšo? Tā tu pārbaudīji, kas te ir! Cukura vietā sāls, redzi? O, sāls, vēl labs, ne? Tas ir gari, ka jūt! Nē, noskalo, noskalo pa sūdu. Kaš nav idiot. Maizīt. Nevēl, es tevi tik nav domāt savu. Gari, ka jūt, kas te ir! Es tev saku, tu no gari, ka uzmanies! Tu viņš ir mērot un stīvi! Stīmi, tīsīs, mums ir visu cukru pa sāli, melnu pa baltu uztaisīs, skaties, ka tev zobu pas cvietā līme nav ielienu. Tu uzmanies, roši. Šaibām sēj. O, nē, nē, man kaklā. Jā, nu labi, katram savs, Davīd. Jā, es tev saku, mums te vispār baigi feinavot, kam paška, vat viens otru, vat visu laiku šitālu zobu valkam. Visi normāli džeki, ne... Nu, tā kā džekļo, to ir arī mūsējā, faktiski, bet zin kā visi tādi forši, au, vau, visi normāli džekļi nesā ūsas, ot garikam ir ūsas, man ir ūsas, snarkam ir ūsas, ot pat līdakam ir ūsas, ot tev arī vajadzēs, es to saku. Nē, tik daudz, nav. Ataldies, ot ir uzdevumi. Tāvam arī nebija ūsu. Arī būs labi, ot es to saku, gariks un cerikamēm, ot ķīmiķis, pilnīgs, ot habilitēts ķīmiķis. Es, piemēram, esmu aizkrauklos šuvēju profenu pabeidzu, arī habilitēts. Raiba kompānija mums te ir, visu mākam, visu daram. Arī, ka, piemēram, bija aktrise kādreiz. Nu, tagad vairs nav, bet māk visas citādas lietas, jā, štēlās darīt. Tu mums tagad kultūras, ot stariņš tāds, ot tajā mūsu, ot šitējā, tajā kartonē, ot ienesis. Jā, tas ir bija. Nu, bija, bija, tagad nav vairs, kādreiz bija. Jā. Ko jums attienāk augšā te pie jums? Nu, kožam kopā dažkārt, jā. Wow! Nē, un aktrises?
Lari kožu, tad teatrs te visi kožu. Ako patīk galda! Nu, meidz! Un tad man patīk tā viena tā... Oligādā! Apaļīgādā! Jā, tāda! Nu, redz! Nu, jā, viņam kurkaro šūrjā bija viena. Ā, goba! Goba, jā! Goba, vai? Jā, goba, jā! Viņa astrologi aizrāvusies un tā man simpātiski vispār. Bet viss simpātiskākā no visām ir miezīte. Miezīte? Nu, nezinu, man šī tā tevi ratiņa labāk patīk. Brīdz, tas ir tāds līdoši tāds. Es jau neredzējis, tu liek sakats pārkāt. Patīk, rītīk, tu tā pirot. Labi, patlāk, un daram tā stela tā. Ja tu man jaunais, tu klausīsi visu vārdu, kā es tev teikšu, un manas pamācības ievēros. Es tev varu sarunāt randiņu. Gribi man... Viņa saka, bija paktisība, tagad vairs nav, bet viņa nevar tikt no tā teātra ko, un es viņu paktisību reāli pat arī saprotu. Kā cilvēks viņu vajag saprotu. Tas teātris tā ir tāda štela, ka tas ir vārts, tas ir tikai tāds magnēts, un pievelki, vat tā kāju nos nedabūsi, vat tā, vat tas... Melnēs caurums, zini, kas ir, vat labs, liels melns caursot, un tā ievelk, un tā... Nē, nelaiži, un tā teatri ir tāda paša stela, un tas citreiz tā palaukos, kā tas ir, un teiksim, vienam vienu galdu ar četriem krēsliem kopā iznes, tā lai nav divreiz jāsteigā, zini kā, bet nu tādu negribas. Es to saku, tā ir tāda vesela pirotehnika, tas ir, vau, ģīmī, un zini, kas ir pirotehnika. Nu, brīnums vecītis. Tu labi lietas ķēri. Vai čist risitīsies, nu, tas tālu tiksim, nu, zin kā poetiski, tā sako. Jā, vai tu sap citu tajā izrādē, kur Oļķa spēlēja tur armīgā, tad Vovčiks tāds poets, es skatījos to izrādi, nu, mēģināju mums, un, zin kā, mums tur bija pie ripas jāsēž, pie ručkas visu laiku jāgriež uz rindu, tur ir tāda štele, un, es skatījos tos mēģus, un, pāc, tev ir bijis tā, ka, nu, citreiz, tā, ka, protams, protams, jā, bet kas tā par izrādi? Kas tā par izrādi, kur viņi spēlē? Ā, nu, fantomsāpes saucās vēl tāda, jā. Nu, tur ķipā vēl te kā depo, zini, kur tramvaji brauc uz rindas par rutīnot, vai ne? Un blakus depo ir kapi, kur vecos tramvajus, nevis cilvēku, tramvaji, kur, nu, un detenis. Un tur tās vagončiks ir, kur vagončiks sēž un tiekšā un sargā tos, lai krāsē no metālu zaļu nenozoši. Es skatos uz tevi un nevaru vien beigt domāt. Tu taču nezini, ka tev nav kaut kādi sadami un tādi aptieri ģimenes? Nē, protams, ka nē. Ja nekārši viss tas, kā tu kustējies, kā tu esi vaibrās. Tagad, nu, man intuīcija ir, ka tu esi reāli perspektīvs čalis esi. Kāds? Perspektīvs. Man intuīcija jūtu. Intuīcija, zini, kas ir? Nē. Nu, jūtas, ka es jūtu, ka tu esi. Baigi labs. Un mums arī bija, nesen apakaļ strādāja viens čalis. Arī, nu, mūsu branžā, skatūnieku, jā, būvēja skatūs. Un sāka spēlēt lomas. Jā? Jā, un tagad galvas pilsētā teātrī lielajā spēlē lomas. A, kā viņu sauc? Ak, tu man netici? Nē, jūs... Man taisa brauc pats un paskaties. Man spēlē lomas, visiem patīk, visi plaudēs, tu saku. Jā. A, tu negribi paspēlēt? Nē, nu kā man mamma saka, jā? Jā. Ja es dzīvē kaut ko gribu sasniegt, man vispirms ir jānotēmē, jāizvēlas, kas ir pa labu un kas ir pa sliktu, un tad jāšau. Baigi sakarīga mamma klausa.
Bet zini, nu agri vai vēlu pienāks tas brīdis, kad tev vajadzēs vēl sāk spēt. Vajadzēs vēl, teiksim, režisoram, vēl kas stāv ar šķēpot, vai ne pie durvīm sargā pili, vai arī piemineklis kaut kādās Berlīnas ielās. Tu ko ņems? Mūs vēl normālus čaļus ņems, es tev saku, vēl tie moku, tad tie aktieri vēl tirliņi skrien un dejo tikai un dzierot, vai ne? Vēl normālus džekus ņems, tad... Un labāk izmēģināt agrāk, nekā vēlāk, jo, lai pēc tam nav lampu drudzis. Kas? Slimība tā? Nē, tas ir... Tā kā tu uztraucies daudz, es nezinu, kā lai izskat, nu bet ir tāds termins teatrāls. Pakalim, uztaisam mazu mēģīti, un ja tev labi sanāks, es pateikšu, ka tev labi sanāks. Aha! Par to transplantāciju! Jā, tas vēl kaut kādīties, vēl mazu, nu kādu fragmentiņu, tev ir kur pierakstīt, es tev nezinu. Rīt var lūdzu nāk tā šilajā jaunā šiek tiekšu vai podeļu. Beņem, tas! Rīt var lūdzu ātri, tāpēc ir jāpastīt podeļu piekrūvēt, lūdzu nāk tajā. Rīt var nāk skrūvēt, kur jau fiksilējā, es tikai nereikstu. Gatavs, jā? Jā. Nu tad tā klausies. Tātad fantoms arī sauc. Fantoms, tā kā vienā vārdā, jā? Fantoms. Nu droši viens, ne? Traksti vienā būs labi. Tur kraču vokčiks. Tā kā tu jā? Starp citu arī kulturāls cilvēks, viņš ceļu raksta. Hē, pa kaķiem viņam tāda interesanta šīs ikaķējuma. Bišķiņ, nu zikā, kur tu vienam kaķim tur kaut kādās dūņas galvā, viņš skrien pa dūņām, attiecīgi kājas no dūņām, spola savu no... Nē, man pašam runtas mājās ir, jā. Darīgi, kam tad palīdzīgs es stīģeri, zini? Kaķi, jā. Nu jā, tas tā. Nu, op, tas vokšķis, ka raču tagad sēž tajā savā vagoniņā. Ā, viņš ir sarts! Viņš ir sarts! Jā, pieraksti sarts. A, zin kā jau sergi? Tu zini, ko sergi dara? Tu zini? Nu, tur tā lieta neko jau nedara, nevar jau zināt, zin kā viņš sēdus un vienu un slaistās, vai ne? Kas ar celi klausās Latvijas Radio 2, vai ne? Vat visu dienu šitās pilnīgs bezmēs, tad nojūties. Nu, viņam draudzenem tieši tāda pati, vat arī slaistās, neko nedara, vat kas ar celi, vat vakarā tandēmā maldzāvi, vat es tev saku, nu, es bez tā. A, un pusdienu laikā viņa nes viņam pusdienas. Zupiņu! Jevētē! Buciņā ar māciņu! Nedara siltot, nezinu, baigi gari! Tāda romantika viņi ir no tuņā. Es viņam pusdienās viņi tur, ne, papēt zupiņu un paklausās rāģiņu tur jāc. Un pēc tam pierakstīt drāžās. Jā! Viņam ir mārbalu palu ilīdzi, mēs uzklājot lipi! Kas tālāk noti? Kas tālāk noti? Vienā dienā sēž tagad sārgāvot, vai ne, to savu skapus, vai ne, to celi tur jāzin, kamēr minis būs kasāras, un gaida, kad viņam Oļa nāks ar zupiņu, vai ne, šī tagad nenāk, bišķi kavējās, kā nu mazums kavējās, tur gaida, vat brīdi, divas, trīs, četri, stunda paiet, vat divas, šī kā nenāk, tā nenāk, šis, ko es domā, ko darīsiet, vai ne, viņa ir pretļot, skatīsies, kur viņa ir, vat iziet tagad ārā, par tās turis, ja tu bijušēs sniegs. Šķin kā ziemas, janvārs vai decem, nu nav svarīgi, un snieg, ladakam, zin kā, bīnē, gāžas, vat kupenu kupenās, vat es tev saku, vai. Tur pa to depo, zin kā, snieg, snieg, brauc metlā, nu šķi. Alā, mitlā, viežāji mitlā, krāsīni svetlā, pram, nu cikas, nu jā. Stiegu tīra vienmēr, saku, šķūris ļoti, vai ne, jā, nu. Šis tad vovčiks tagad iziet ārā no tā savu vagoni ņemot, vai ne, iet pa to taciņot, un viņš spīnēm gāžās, un viņš... Nu? Nu, kas joti? A tur gars lietē. Tāda betona par ģudziņa, nu, 20 centiku augsta, vai ne? Apsaulis, zin kā ziema, sniedziņš pa visu redzēt tas sūdu, vai ne, zin kā sniegs, gaismas nav, un viņš spīnēm šis kā iet, vai ne, iet, a viņš viņu neredz, iet, šī kā tu lojas, uzkāpj ar vienu kājumu virsū, zlips! Abas kājas pa gaisu dubultu aksela atmet un bāca galvu pret slietu! Jā! Un paliek tur, a kas notiek tā? Tā metla kā brauc, tā pērbrauc viņam! Ei!
būs jātājumu? O, tā ir ļoti grūta aina, bet tas jau vēl nav viss, klaus! Nu, jā, nu! Viņš tagad guļ vai netam sliedēt abās pusēs un divās daļās līdz pieciem no rīta! Dzīvs vēl! Ievērtē, nemirst to, nu? Šo tagad, zin, te saskrien visā vadībā, un te kaimiņi ātriem mentī jūgundzei, rekurēks, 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 šie tā kā domā, ko darīt, vai ne? Es domāju, nu kā, ja jau dzīves vēl zin, ka šis tur guļbis, cik lepo asinis ārā, nu redz, ka dzīves vēl, bet reik pēdīs ātri mušas sašūs kopā, vai ne? Šie tā kā ceļiņu aiz rokām iekšā, nu kā, es iemeta pa tom, a viņiem tās zarnes, kas izgāzušās, zin, kā ziema mīnus 4 grādi, un tie sēdēm piesalušas, ievērtē, kas to skatu! Vai, kā, šie tā kā viņu ņemes? Širmis aizbrota! Aaaaaaa! Širmis aizbrota! Aizskrēja kaut kur prom, kaut kas viņa skrēja pakaļ, un noķēra, nenotēra, daži neatceros, bet nav pat arī svarīgi, vienmēr cikot tas ir wow! Šitā! Nenormāli! Es tev saku, tā loma prasa vaiprāta tādu koncentrāciju, tādu veiklību tīģera tādu... Šeit jau noņēma nos! Sādes jūtas krīt, paklausies! Tev ir šādas te spējas nospēlēt šī. Es tevi redzu perspektīvi. Čistas! Bet viss vienīgais! Vēl ko vajag! Uzvis! Ordinālo rekvizītu. Vopči, kā brilles! Tas ir ordināls no izrādē. Nu, mums te pārstāvā visi no izrādēm rekvizītis. Tu tak līdzīgs viņam esi reāli! Paldies, nu labi! Ne, nopietni! Labi, labi! Kā tu no lietas lācēji? Labi, pagaidi, nu un ko mēs tagad darīsim? Uztaisam mēģīti, šitie patās, uztaisim, nu paņemsim kaut kādu sākuma ainiņu, kur nav servis. Spēlēš! Ar šito mūsu vaļku? Viņa tādi veids? Tad protams, tā viņas mīļākā loma, vienīgā, faktiski zīmē. Ko mēs spēlēsim? Paņemsim vienu ainiņu kaut kādu sāku, ainiņu, kur nav sarežģīt, tev nekas nebūs jādara, viņu visu zinās. Vienīgi loģiski runāt vajadzēs. Tu varēsi loģiski runāt? Protams. Super. Tā, gaidi, es tūlīt pasaucu vaļu un sāksim. Jā, arī uzreiz. Gaidi. Sveika! Apais izrādās, jā? Es nezinām. Kā iet? Labi! Es jau šodien pirmo dienu esmu tikai man jau nekas bija. Nē, neko, pilnīgi neko. Man puisis visu parādīja un izstāstīja un... Tikai nepārstrādājies. Nē. Es esmu ābets šodien apguvis un, nu, teātra ābets un visiem gan iziepazīnies, izņemot Gariku vēl neesmu iepazīnis, jā. Kas darba kolēģi? Jā. A kakls nesāp? Nē, man jau arī nemaz nesāpē. Taču esi dzēris. Nē. Nu, ar viņu dzēri, zini, vai ne? Nu, mazlietiņ. Uzskodā ar vēl neko? Maizīt uzskodā, maizīt. Ak, maizīt uzskodā. Tev ir kuņģa čūva un tu uzskod maizīt. Nē, man nav kuņģa čūva. Labi, ka es tev zupiņu atrasu. Ā, zupiņu? Jā, nu stāv, nu visu skaļu zupiņu tev mīļāko, nāc. Garšo ar dielītēm un oliņu pa virsu. Vispirms paspēlējam to teātru un tad vajadz. Tu
ko? Tu slimnīcā gribi nonākt. Par šitām lietām nedrīkst jokot. Es lasīju. Ēd! Nē, man tiešām riebjās tās pumpainās vīstu ādiņas, un viņas tur ir ļoti dāvus. Nē, tiešām paspēlējam teātru. Jā, tev... Tev, nu... Nu, vapšam, tev tās vecās skaitas sākšās, tāpēc tu tāds sabozies, jā? Kāds skaitas? Tu neuztraucies. Tu nedrīkst uztraukties, mums šodien viss izdosies, viss būs labi, sekas būs labi, jā. Bet es lasīju, ka dzert nedrīkst. No dzeršanas visas problēmas rodās, nedzersi, bet tad uzēt fiksi pa virsu. Nu, labu apetītu. Tu mani mīli? Mīli? Kāds ir mīli? Pasaka, ka tu mani mīli, nu? Nu, mīli laikam! Nē, nu normāli. Nu, mīli! Uzraksti atlūgumu un ej prom no šajienes. Ko? Mums viss būs čikinīkā, tikai ej prom, Vovačka. Vovačka? A gribies arī iešu strādāt, hoķ ielas iešu slaucīt, tikai ej prom. Mēs apsākām spēlēt, jā? Jā, vai arī siešu prom no darba? Man šito soli jau 3 gadus. Rīt taču paliek 3 gadi kopš Krišiņa. 3 gadi, bet tu man tikai soli un soli. Tu jau tur nebija, tu to visu neredzēji, bet es... Tu par mani esi padomājis kaut reizi pa visiem šiem 3 gadiem. Ko? Es saprotu, tev tev kolosāls darbs, bet es... Mīļā Oļa! Es domāju, ka mēs... Labi, pietiks. Ejam gulēt. Bet... Es jau nopirku mazu vainiciņu ar krepapīru mērķītēm. Tā patiks. Un Krišiņam patiks. Povačka. A kam mums tās motīnas, a? Nu, tās drēbītas parpulītas ko? Nu, varbūt... Es nezinu, atdosim kādai daudz bērnu ģimenei vai būt bērnu namam. Galvenais ar bērniem tie, ko tu saki? Bet to kuģīti gan es negribētu atdot. Nu, to, ko tu uztaisīji no sērkociņiem, tu taču atceries kuģīti, vai ne? Atceros, jā. Kas tā tur ir? Ko tu kasies? Kas tev ir? Nē, nē, visi kārtībā, Oļa! Visi baigi labi! Man nevajag, man riekuma nav. Nē, visi ir super! Piedod man, ka es uzvedos te kā tādu stūmu, kā tādu debīlu šizofrēnu. Man ir bail. Man ir bail, ka tu nomirsi. Visu dienu pa galvu jaucās tādas debīlas domas, es tevi glabāju un glabāju. Tu taču nekur nepazūsts pareizi, tu taču vienmēr būsi kopā ar mani. Es? Tikai neuztraucies pietot man. Tas tāpēc, ka es sapni redzēju. Grantīgu sapni. Kādu?
Na, karoči, tev vēl tramvaja saprāt. Kāpēc? Nu, tas ir tāpēc, ka rīt paļauk tie trīs gadi un es taču to visu atceros. Es to visu redzu un pavaču, ka tāpēc man rādās tie sapni. Bet nevar zibens iespēt divreiz vienā vietā par reizi. Es uzklāšu palacības, un tad nāks iesim čučiņā. Labi, ja? Jā, skatos uz tevi, viņa ar tā pālu izkārstam uz tevi! Небольшой. На, злую, злую, кайф, поднимусь.
interviju. Pai, jūs gribējās nieko. Astap, cita, tu zini, kur normālu šmigu var dabūt? Ha, klausies! Cita, teik patās, kad iziet ārā, un tu grilkas var redzēt. Es pasnīcis, tur bišķi tālāk no kalna lejā, tāda kukamāja sarkana. Un tajā ne, kur menti dzīvo. Nesajau, zaļā, zaļais puķis, zaļa māja. Normāli dzīvo te varu čmīgā ēd, piķis nāk, halčas ir, var teicam, es varu dabūt, es nesaku salti sava vovčika, ārdies vovšim tautu biedēja, kas bija vaiprāts, kas te notika. Ot, nu kā, nu mēs domājam, zin kā, uz koķi uz kapusi, zin kā, nu, bohēma atpiedās, tā bohēma. Nezinu, kas ir bohēma. Un tas ir tā, ka tu uzkāp uz koķi un visi tevi saprot. Nu, zin kā, domājam, parasti, nu uzkāp, tad arī nokāp, nu tā, vismaz man parasti tā ir, vai ne? Nī figā! Pasunda vispār ar galiem. Nu, ko? Pazuda, pazuda, un mēs tas zinu arī aizmirsām viņu, nu pakārēj kāds laiks, klausies tālāk. Vienā dienā vat sēžu šajā lielajā zālē, tur kaut kāds mēģis beidzies, man kroči jānobūvējās, tur ārā tāds smuks laiciņš, tāda saulītis, pie liepiņš līdz tur vienkārt. Nu labi, tas tā, nu vat sēžu, baigais slinkums, pēkšņi ieraugot, skatot malā stāvuši tās tie vovčika brilles, vēl no tiem mēģinājumiem, man te palikušas tur nes kāpēc. Es tagad domāju, ej, baigis visi faršas brilles, davai uzvilču, nu zin kā ņigdzīgi tak izskatās. Ne, tev baigi labi piespēl, kā uzliet, ne? Nu, domāt darīts, ņem uzliet, tās brilles arī. Pēkšņi, kā tu domā, atsperās durvis? Kā tu domā, kas iegāžās? Viņa! Ar torti, blin! Ja domāju, ka... Tāda smuka uzpucējusies visu, tad zin kā vasarā izies vaciņu, tad nu lūpņas, ne, tiešām smuka man daži viņa sāka patikt, es tā domāju, vau, kāpēc es ar... Nu labi, tas tā. Žinēli pienāk man klāt, iegružu man to torti rokās un saka, mīļais, daudz laimes dzimšanas dienā. Ha! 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 Ha!
tu sapratu? O, nepaņēt, kas ir. I vēl tādu mapi melnu uzdāvināju. Ādas tā kā mentē. Un tas pilnīgi sēž, kas par štēlu? Neko nesaprotu. Nu, domāju, pagad, nu, pārdavai. A moši, kad davai, kāpēc ne, ļaušos? Nu, plūdumam. Šī tad tur, cēņu uzliek vārīties, tur svecītes sasprošu tortītē, aizdedzina. Es pirmo reizi mūžā būtu un svecītes kā jūtu. Paldies. Esi būtu, nu jā, labā. Nu tā, pacēram tēņu, paēdām tortīti. Viss, vienvārds sakot, tā kā tajā izrādē, kuru mēģināju. Kā tu domā, kas notika tālāk? Tu ar viņu pārgulēji? Viņa ar mani! Nu, klausies, kā bija! Paēdām to tortīti, pacērām tēļu, viņa vēl starp citot izmazgāja krūzītes, nesaprotu, kāpēc, un sāk lāt palaciņus. Es skatos viņu paņem kā kas pa štelnē! Man instruments uzreiz saprata, kas jādara! Nu, vēl kas bija! Pacērām to tēju, domāju, uzpīpēšot smēķi, un zin kā pēc tortas vienmēr gribas un tā. Šī man izrauto smēķi, jā, tu klausies mani? Šī izrauto smēķi un sāk lekciju labas. Ievērtē, vārds vārdā, kā tajā izrādē. Es sapratu, kā šitiem nebūs kaut kas ritīgot, viss čista kā viņa aizmiga, es apģērbos un notinos. Saprati? Nē. Nu kas viņa ir? Viņa nu lomas netiek ārā, saproti? Tu esi līdzīgs tam Bovčikam, tad tu jau tā lieta, ka neesmu. Kā mala, kāpēc ar viņa, nu? Nē, tu tā saku, viņai čuras galvas esmu. Tā, pilns rumus viņai, nu. Viņa domā, ka tas ir viņas Bovčiks, vai tik brilles uzlikt. Viņai tāpat kā dēdāvs sāp tā roka, ko amputēja, tāpat arī viņai. Visi ir Bovčiki, kas brilles ir uzlikt. Šis tas saku, tu saku pilnīgi. Paga, te vēl kāds ir nācis? Sajons viņa te pazīst, rindus ir stāvējis! What? Vārdās, kas te notiek pilnīgs bezmītas! Ir vērtē, vienu reizi vispār, vienas tāds laikā četri dažādi bobči! Sēpāji, nē! Kas ir tāds? Sāpus! Uzliek brilles, nākamais kā nāk iekšā samainās ar brillēm, viņi visu turpinās! Tad, bet! Paldies Dievam, ka to bodīti aizkopēja cietas, tu saku! Tu sūpi varēja sanākt, Mentas, nu tāds krējēju viņas mātot, kaut ko saka, un tu tur blies pa izvarošanu, un viss par to kādā sakarā piedamot, vai ne? Un aizbēgas prom, nezinu, mutra viņu savāca vai kas, vienmēr cik kaut pēcās. Paldies Dievam, es tev saku, tevi krimināls varēja sanākt. Jā. Un tādi bija pīlā. Nekā tagad šī jau divi nevienam bija kā kauzarīs. Nu? Negadījumi. Ko ar viņu? Ko? Nu, viņa visu zinā, tad palādziņus uzpazūt, tik visu zinā. Kā, bet tu tev steidz, ka tu būri, ka es ko pēc ciet? Tu tev, nu, atklāpēs man kā vaļā. Kāpēc ne mums nepatikšanas? Visu tajā pie izrādes ļaušā neviens nenāks, es tev saku. Paklā, es tikā un pēc šmīgas aizspiešu uz veikalu, tad vai varēs? Cik tev vajadzies? 10 minūtes? Nu, labi, es iešu lēnām, neskriešu. A tu pēc tam esi izstāstis. Vai masies? Saliekam rokas, vai tā pirms izrādēm. Mēs vienmēr saliekam tā un vien pauku nešlauku, kā tu turies! Tu man pēc tam esi izstāstis. Yeah.
to. Mums viss būs labi. Nu, atceries, kā mēs gājām. Un kā mēs gājām uz purvu, no krošku līdzi paņēmām burkā, burku ielikām ūdeni, nu tā lai augstāk. Un paši tikmēr skrēja kaut kādi čeki izrija. Un krošku piebāza pilnu burku ar ūdeni zālēm. Atceries, ko? Tas jau nav tik svarīgi. Atceries, kā, nu, mēs cilvējāmies pie tāmas gaļības, nu, kad, kā viņi ieskrēja iekšā, kliedza, nu, kad mēs, kad es iekliedzos, kad mēs to darījām, nu. Viņa ieskrēja un sāk kliedz, ko tu tāds inteliģents puisīts, brillīts uzlīts, ko meitene no... Tu neatceries tāmas gaļību? Atceros. No ko nesmējies? Ah, jā. Kā es tev pateicu, tanti Gaļīni, tā tu kriti gar zemi, ja smieklēji pusstundu nevarēja nomierināt. Nu, viņa vēl tevi sāc par Čikatilo. Svečiši par Čikatilo savu. Nu, tu jau neesi nekāds Čikatilo, tu taču esi, tad esi gigants. Ko, pagaļa? Klausies, te vienkārši klāts man ienāk iekšā! Tāpēc tāpēc tev ir labāk iet projām, lai iet projām, tev var to cienākt! Tu tikko izdomāji? Nē, tev vienkārši nav droši, labāk ir iet mājās tev! Nemelo man, es redzu, tas ir Krišiņa dēļ. Nē, nekāda Krišiņa dēļ, nē! Man vispār tev neko stāstīt. Pavačka. Man arī sāk. Es arī cieši saproti, da es uz šejieni nāku, tāpēc, ka te apkārt ir tie tramvaji, un man ir baila, da par tevi baidos saproti. Un ja ar tevi kaut kas notiks, Vabačka, es to nepārdzīvošu saproti, es būšu bēgta, jei popu nomieršu uz vietas bēgta. Un piedod manā. Bet es jau tev piedevu, Oļa! Oļa, viss ir kārtībā! Tas ir Čikiniekā. Tīšām saproti. Es aizgāju uz pussekundīti izlasīt sludinājumu. Krišiņš pa to laiku aizskrēja pakaļ tam kaut kādam sasodītajam balodim un tad sāka braukt tramvajs. Nu es neko nepagu izdarīt, saproti. Piedod. Mēs varam izdarīt. Mēs varam aiziet uz bērnumā un paņemt tur puisīti. A gribi nosauksim to arī par Krišiņu. Nu, Krišiņš otrais, ko? A pašiem piedzimis bērniņš būs divi uzreiz, ko? Paņemsim puisīti. Es padomāšu. Jā. Tu tikai man piedoti, man... Kaut kādu bišķiņ kauns par sevi, es tā tādu stulbi idiota. Nu, neesi idiota, es esmu stulbenis! Es esmu pilnīgi stulbenis! Nu, ko tu runā? Kāds stulbenis? Tu taču esi mūsu abu smadzenis! Nu, klausies, Oļa, nu es tev neskaidri pateicu, no! Nu, atnies ārā no šeienes! Kāpēc? Labaču, es taču ir tikai pārbaudījums, saproti? Mums vēl būs bērni, mums būs daudz bērni. Tas ir mazs pārbaudījums mūsu mīlestībai. Es taču tevi mīlu, saproti. Un vai
visus pasaules, un tu mani mīli, tu teici, ka tu mani mīli, tu taču mīli mani, pareizi, ka tu mani mīli, te noskūpsti mani. Nu, iesim čučēt, ja? Es iziešu ārā. Bez iešu tev līdz man sirds mielīgā. Tad es palikšu te patās. Gori, klausies! Ko tu dzīvo? Ko? Nu, karoči! Braucam pie tevis! Uz māju? Jā. Es viņu māju. Mantīgs nav jāatrod, ko? Lai visi džemperīši, botiņas, biksiņas, visi lai paliek, ko? Tu zini, ko vēl var izdarīt? Mēs varam paņemt līdzīgu puisīti Krišiņu. Tā, ka to var izdarīt, ir pilni bērni, vai mēr bērni, un jai Bogu es lasīju. Paņemsim puisīti. Paņemsim. Tiešām? Tiešām. Bet kas būs tālāk? Kā kas? Tieši tā, kas? Viss būs labi, Valč. Zini, ko es gribu izdarīt? Es gribu aizbraukt uz sava tēva mājā. Nu, viņas nodeka kara laikā, un es gribu aizbraukt uz turienu un apskatīties uz to visu vēl vienu pēdējo reizi. Dzirdi? Ziko, vēl es gribu izdarīt? Es gribu iet pa ielu baltā smokingā ar melnām saules brillēm. Tā, ka visi uz mani atskatās. Nu, kā tad ir filmā James Deans Saulienas divijā. Tu saproti, ka oi, ir mūsu skatu
Vai brīvības statujās! Neviens viņu neapņēst! Neviens! Tu vēl spār par viņu neko nesi! Viņa ir salietis cilvēks, taču jūs viņu izmantot jūs suņu tādu! Dekte! Ja! Te kolektīvas vērtības! Viņa ir viena no tādām! Viņa tu kaut ko nepatīk! Nepat saprotu, nepatīk! Aizvējies! Tu vēl spār par viņu neko nesi! Tu ar saviem izvarotājiem te var palikt te patās, bet bez roļu! Mēs iesim projām no šeījums! Labi, ka es noimprovizēju tik labi, ka man talants ir, zin kā, čisto, nezināju, ka kā man rīkoties. Lūstais iekāp tev, bet es atdomāju, ka te nāks aktrises augšā dzert, tā mani vēl aizvišķi, neviena normāla aktrise, tā kā tev nenāks dzert. Un viss, ko tev varot to oļu pierādāt, viss vieni, savs vietis normāli, un tev pa iekrošu tā. Nav nekādas izrādes, kas nav pabeigta, nav nekādas fantomsāpes, nekādas aktrises, kas nevar iziet no lūdzu, nekāda ķēda un nevības status, nekā tāda nav. Paga, ja tu tā prāsi un ja tā mēs tā baigi padomājam, tad atcerēsim pēc gadiem bija, ka mums jau viena čirkainā tā melniem atīmē kādā. Ot, sāk ar putniem runāt, baisi skats, es tev saku, tas ir bīstamīgi, un neņēma viņu atpakaļ, paldies Dievam, tad tāk ir valsts iestādi, tad tāk nav nekāda traķenība. Tu saku, improvizācija tā visa bija, tev, nu, tas bija valda, wow! Un cik reizi tā, ka jau viņa uzreiz pikšalas, nu, klikiem krāniem, leciņiem visu, a tu uzmanies no viņas! Tu zini, kāds viņai biceps ir, un viņa var kanteli pacelt, kur tu nevari pacelt, un ka viņa šito ārā, to, visu to ilūziju, ka bliek ārā pa pievaru, ja tas tev saku, viņa normāls vecis, tu uzmanies no viņas! Tad doņa ir vecis! El tīģeri, tu varot sāk vērties ciepiši, jo pālpot svaigu gaisu. Es jums aizmirsu pateikt, ka... ka man šis joks, ka man viņš paik nepatika. Ev, tīģeri, nu ko to ņemies, nu? Ierumājies, ka tu pa pelnīgs bezpacels, un ka viena no šitāda te kukot saigātas tarp mums apkārt. Un tu vajadzas, tāpēc jau lūgas vēl, lai parādi, tu bezbriķevas, tu saki! Čista, čista, baigi nesmuks joks! Man baigi nepatik šitā visu! Bremzi, o, šo, tīģeri, šo! Tā mēs te dzīvojam, tādēj mūsu un skatu neku bohēmu, un tā mēs neviens otrā papuls taisam, tu uzmanies, tu viet kurā brīdī, o, uzmanies, ka tā kā neitā, pa var, pa var, pa var, pa var. Aaaaaa! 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 Jo šitādas daujas ir visu, ja?
Ciet viņam! Oņa! Es tev gribēju paprasīt, kā tas tam ģedam, kā viņam tas ir, ka viņam tā roka sāp, ko? Kas tā roka ir? Ko? Tad kā es to lai zinu, ne jau man tās rokas amputētas, ne? Vienkārši es nevaru saprast, kā tas var būt, kas viņam, kā viņš apīguļ, kas viņam spiež tā roka, vai tas viņa ir, ko? Nezinu, saproti! Es tikai gribu pajautāt, kā tas var būt, jā? Ka nekam nav kam sāpēt, bet vienalga jūs! Es tas nesaprotu! Nu, foju, ko tu dari? Nu, cilvēki tā nedara! Uz tevi skatos, viņa. Tu baigi perspektīvai ar Džeksu izskaties. Džeksu, tev viss vietā tev. Kājas vietā, rokas vietā, un mēs tu varētu... Mēs Džeksu varētu izmēģināt to ainu, kur to roku tam nogriež, ne? Jā, devai pamēģi, tu nāzi noliec no zvārās. Džeksu, kas ir ko sūlietams? Un izmēģināsim to ainu, nu, tu taču tas nevar sāpēt, ko? Aldi, evo, viss, noliec no nāzi, netaisi sūdus, mums te kopā jāstrādā. Nu, kas ir, ko tu pamēģināt, viens, divi, nu? Evo, viss, beidzam, nekāda teatra nav, es izmēģies, es jau. Ko teatra? Kur ir rost no ilūziju, viss? A kāda ilūzija? Reku krēslus, reku galds, es stāvu, tu stāvi, viņi visi pa īstam. Evo, dīģi! Es jau neesmu tīģeris! Es esmu bopčis! Kas? Es esmu lomus netiekā! Eju! Nāc ārā! Pie mums! Dzirdi atpakaļ! Kurini nostu visu ilūziju! Nāc pie mums! Tu baigais gudrinīgs esi! Un to līd tu jūtīsi! Tu kas ir lomies, un jau nevar sāpēt, ko! Es neļu! Nāc!